Man šodien ir tas gods pastāstīt par tādu interesantu tēmu, kā tad notiek paaudžu mijiedarbība naudas prasmju attīstībā tieši digitālā vidē. Un tas ir saistīts ar to, ka, protams, šī pasaule strauji mainās. Un mums ir jāsaprot, kas tad ietekmē mūsu pratību un kā mēs kopumā varam uz šo reaģēt un kā mēs varam arī tad veikt kādas būtiskas izmaiņas arī tad izglītībā. Tātad man ir vajadzīga šobrīd pulc. Jā. Paldies liels, jā. Nu, lūk, un... Tā kā Aija iesāka tādus arī skaistus stāstus, tad es šoreiz tos stāstus ievīšu savā stāstījumā. Jo, protams, ka mēs katrs nākam no savas ģimenes, un arī manā ģimenē auga trīs bērni, kuriem jau pašiem šobrīd ir bērni, bet tagad gatavojoties šai uzstāšanās reizē, es daudz domāju par to, ko es pati daru, ko mēs daram, ko mēs esam paveikuši, ko mēs neesam paveikuši, un dalīšos arī ar savu pieredzi, jo manuprāt, ka tieši šis laiks ir tāds, kurā ir ļoti grūti atrast tagad pareizās formulas, kā tad darboties, bet varbūt tie piemēri var palīdzēt arī jums, padomājot par to, kā finanšu pratība veicināt savā ģimenē, un kā runāt ar vecākiem, jo jūs esat skolotāji, jums ir arī audzināmās klases, un, protams, kad vecākus mēs diez vai varēsim tā ļoti sistemātiski izglītot, bet ir vērts tomēr par to parunāt. Nu, lūk, sākumā ir ļoti svarīgi saprast, kā tad ir saistītas digitālās prasmes ar finanšu pratības prasmēm. Un vienmēr ir ļoti laba statistika paskatīties. Un jāsaka tā, ka mūsu digitālā prasme uzlabojās. Un par to liecina salīdzinājums. 2018. Gads un 2022. Gads. Un jāsaka, ka tāds plašs Eiropas komisijas pētījums, kas saucās DESI indeks. Šajā DESI indeksā mēs redzam, ka 18. Gadā mūsu prasmes, tātad mūsu iedzīvotāju digitālās pamatprasmes, mēs varējām tātad novērtēt 37% no Latvijas iedzīvotājiem ir tādi, kuriem ir digitālās prasmes vismaz pamat līmenī. Un skatoties uz 22. Gadu, jau tiešām pārņem prieks, jo šobrīd mēs varam runāt jau par 54%, kuriem piemīt šīs digitālās prasmes vai nu pamatlīmenī vai krietni augstāk. Līdz ar to mēs varam teikt, ka jā, tas ir ļoti labi, mēs kopā visi mācamies. Ko liecina vēl viena statistika, un tā ir Latvijas Bankas statistika. Un Latvijas Bankas statistikā mēs varam redzēt, ka mūsu iepirkšanās paradumi mainās. Un tie mainās diezgan strauji. Un tas veicinātājs, protams, ka varētu būt arī šis Covid laiks, kad mēs iemācījāmies diezgan daudzi iepirkties arī šajos te internetu veikalos. Un mēs redzam, ka šo bezskaidras naudas norēķinu apjoms no 17. Gada līdz 22. Gadam ir pieaudzis no 58% līdz 74% un turpinās vēl un vēl augt. Pozitīvi novērtēts ir šis apstāklis. Arī OECD pētījumā mēs varam redzēt, ka cilvēki, kuriem piemīt šīs digitālās prasmes, kas lieto digitālās ierīces, ir arī finanšu pratīgi. Tātad tas nozīmē to, ka pastāv šī saistība, un līdz ar to, nu, tad varētu teikt, ir viens no tādiem rīkiem, kas veicina arī šo finanšu pratību. Tā kā tas ir ļoti labi. Bet... Protams, ka pasaule kļūst sarežģītāk. Nekas nav šajā pasaulē vienkārši. Tā kļūst gan apjomīgāka informācijas datu ziņā, dažādu šo te programmatūru ziņā, un tā kļūst arī bīstamāka. Un, ja mēs tagad paskatītos, nu, tad šis attēls tāds ir vizuāls,
mēs paskatītos, kas ir tā virtuālā vide, kurā mēs darbojamies, tad mēs šobrīd darbojamies diezgan daudzās virtuālās vidēs. Un, protams, ka ir svarīgi arī noskaidrot, ko tad vispār nozīmē šī virtuālā vide. Un, paskatoties definīcijas, mēs varam redzēt, ka virtuālā vide ir tīkla programmatūra, kas ļauj lietotājiem interaktīvi sadarboties ar pašu programmu un sadarboties arī ar citiem lietotājiem. Nu, tā, šobrīd man jāsaka tā, ka piemēram mans rīts sākās ļoti aktīvi darbojoties dažādās virtuālās vidēs. Es strādāju gan ar ēpastiem, es tāpat tās rakstīju diezgan daudz ziņas WhatsAppā un vēl sociālajos tīklos es vēl kaut ko ierakstīju. Ja? Nu, līdz ar to es darbojos dažādās virtuālās vidēs un pilnīgi noteikti mums katram ir šīs vides ir šis apjoms ir atšķirīgs, jo mums varētu gadīties, ir atšķirīgas arī intereses, bet ir diezgan daudz, kas arī kopīgs. Vēl viens tātad jauns arī termins, ko mēs varam diezgan daudz jau šobrīd arī lasīt, ir digitālā ekosistēma. Un šis definējums atkal ir par to, ka tātad ir šīs virtuālās vides, kurās tātad šajā digitālajā ekosistēmā darbojās vairāki dalībnieki ar kopīgu mērķi un izmanto vienoto šo standardizēto platformu. Un tad domājot par piemēriem, šeit mēs varam uzreiz pieminēt tādus piemērus kā nu, tāds bieži lietots, tātad digitālās ekosistēmas piemērs ir Smart ID, tātad vairāki no tātad vairākas bankas, vairāki tātad dalībnieki ir nolēmuši kopīgi veidot šo te identifikācijas sistēmu. Nu, un kāpēc tik garš stāsts par virtuālām un par virtuālo vidi un digitālo ekosistēmu? Un tas skaidrojums ir tāds, ka, protams, ka mums ir svarīgi šajā laikā saprast, un mēģināt arī darboties šajā vidē droši, bet, protams, kad ievēroja tādas piesardzības pasākumus, jo statistika ir nežēlīga. 2022. Gads Latvijas iedzīvotāji 6 mēnešos ir zaudējuši 4,9 miljonus eiro. Diezgan iespaidīgi. Diezgan iespaidīgi, un visgrūtāk to ir pieņemt tad, ja šos finanšu līdzekļus zaudē kāds no tavējiem. Arī manā ģimenē tas tā ir noticis. Mans tētis bija ļoti digitāli pratīgs. Viņš tiešām mācēja ļoti daudzās virtuālās vidēs darboties. Un tad, kad viņam piezvanīja un piedāvāja veikt ieguldījumus, viņš domāja, ka viņš to spēs, jo tas taču ir vienkārši. Tāpat kā internetbankā, ja? Nu, lūk, bet, jā, mēs, protams, ka norakstījām šo zaudējumus, tēti nomierinājām, un tēti šobrīd jau skatās no mākoņa maliņas, es par šo varu runāt, bet jāsaka tā, ka šī pasaule kļūst arvien sarežģītāk, un sociālās inženierijas paņēmieni ir, nu, sastopami ļoti bieži. Tie ir ļoti laipni cilvēki, kas piedāvā ļoti laipni dažādas pakalpojumus, un tad pēc tam šie cilvēki vairs nav sazvanāmi, un vienkārši finanšu līdzekļi ir pazuduši. Ja? Tā kā, protams, ka šeit ir ģimenes efekts. Šeit tas, kas būtu bijis ļoti labi, ja būtu šīs konsultācijas vienmēr notikušas. Ja mums ir kaut kādi lielāki darījumi, tad mēs pārrunājam savā starpā, vai tas ir izdevīgi, vai tas ir droši, vai tas ir vajadzīgi. Un tieši tāpēc arī mans tāds personīgais stāsts un aicinājums ir arī jums, ja jums ir, piemēram, gados vecāki cilvēki, kuriem ir uzkrājumi, kur vēlās tātad šos uzkrājumus pieaudzēt, nu, parunājiet, kā jūs varētu tomēr pasargāt ģimeni no šādiem te zaudējumiem. Nu, lūk, un tad šajās te dažādajās virtuālajās vidēs mēs dzīvojam. Kaut kas mums ir kopīgs, kaut kas mums ir atšķirīgs, un mēs šeit redzam, pavisam nesen centrālā statistikas pārvalde mums sniedz informāciju, nu, cik daudz procenti no katras paaudzes ir mūsu sabiedrībā,
Un jāsaka tā, ka, protams, ka tas nozīmē tikai to, ka mēs esam dažāda vecuma, ar dažādiem paradumiem, mēs varam viens no otra mācīties. Un tas, ko noteikti vajadzētu darīt, ka šo finanšu pratību veicināt ģimenē. Mēs redzējām šos skaistos skaitļus par trīs galvenajiem veidiem. Tie bija gan ģimene, gan informācijas, tad informācijas tīkli un arī skola. Un tas, ko mēs varam darīt, mēs varam mudināt arī ģimenē mācīties viens no otra. Man ir daudz, ko mācīties no saviem bērniem. Maniem vecākiem ir diezgan daudz, ko mācīties atkal no manis un no saviem mazbērniem. Tā kā mums ir iespēja vienam otru izglītot. Un par to, kā to izglītot, šeit es ļoti atvainojos, bet man likās, ka tas ir ļoti svarīgi par daudz tekstu šajā. Bet šeit ir informācija no tātad, Eiropas Bankas federācijas, kurā ir šis skaidrojums, ka vecākiem ir noteicošā loma bērnu finanšu pratības veicināšanā. Un līdz ar to ir ļoti svarīgi iemācīt tādas svarīgas lietas, kas ir taupīšana, ļoti praktiski, kas ir plānošana, kas ir rēķinu nokārtošana. Un tad nākamajos slaidos būs nedaudz arī par to, kā to izdarīt ļoti praktiski. Tas, ko mēs vēl varam redzēt, ka Latvijā tiešām gan Finanšu un kapitāla tirgus komisija, gan Latvijas banka, gan tāpatās arī dažādas bankas ir ļoti ņēmušas vērā ieteikumus, kādā veidā ar sabiedrību strādāt, lai finanšu pratību attīstītu. Es domāju, ka jūs daudz esat redzējuši raidījumu naudas pavēlnieks. Super raidījums. Es pavisam nesen tikko atkal noskatījos. Tur viss ir. Tur ir par plānošanu, par mērķu izvirzīšanu, par praktisku darbošanos ar naudu visai ģimenei. Meitenei vajadzēja saplānot uz mēnesi naudu un pēc tam pieskatīt, vai tas tiešām tā arī notiek. Tā kā ļoti praktiska darbība ir ļoti svarīga tieši bērnu attīstībā. Tērējam gudri. Esmu pati arī šīs Facebook grupas lietotāja, ik pa laikam kādas labas atziņas gūstu, arī tā ir mācīšanās. Nu, un tas, kas vēl ir svarīgi, protams, mums liekas tie jautājumi, ar kuriem mēs, kā izglītības darbinieki, ikdienā strādājam, mēs jau daudz ko zinām. Zinat, ir tā, ka tiešām informācija un jaunumi katru dienu nāk klāt. Un šī klientu skola, kas ir izveidota, un arī FKTK sadaļa par klientu aizsardzību ir tiešām ļoti būtiskas sadaļas, kurās ir vērts ik pa laikam ieskatīties. Tās ir gan par drošiem ieguldījumiem, gan par drošiem maksājumiem, un tas tiešām ir vēl viens būtisks avots, kas ir svarīgs ne tikai mums šeit, kā izglītības darbiniekiem, bet pilnīgi noteikti arī jūsu skolēnu vecākiem. Un mans tāds sapnis bija par to, ka varētu būt, kad ir kādas arī vecāku sapulces par šo jautājumu. Mums nepatīk runāt, liekas, nu nauda, tā ir tāda tabū tēma, diez vai tas būtu labi, ka mēs kādu mācītu runāt par naudu. Bet ņemot vērā tos 4,9 miljonus eiro, man liekas, ka tā ir būtiska tēma. Tā ir būtiska tēma. Nu, lūk, un manas dažas idejas. Izpētīju arī, ko piedāvā banka attiecībā uz konta atvēršanu. Izrādās, ka mūsu bērniem ir iespēja tātad digitālā vidē mācīties jau sākot no 6 gadu vecuma. Ļoti pārsteidzoši. Manēji bērni to nedarīja tik agrā vecumā, bet šobrīd ir iespējams to darīt, ir iespējams iemācīties, kas ir autentifikācija, ir iespējams iemācīties, kā darboties ar mobīlo lietotni, un varbūt, ka tas bērns var iemācīt mammu, jo viņš būs atradis vēl kaut ko. Protams, ka šeit ir svarīgi arī šo te līdzekļu kontrole. Ja, tātad kontroli un iemācīt bērnam arī tātad plānot. Bet tas viss ir arī iespējams. Ir iespējami arī tātad izdevumu limitēšana. Ir iespējams arī iemācīties, kā iegūt informāciju. Jo tas, ko es novēroju augstskolā, ir, ka jauniešiem nepatīk uzdot jautājumus.
mutiski grūti, rakstiski, lūdzu, visas iespējas. Arī es pati ar banku sazinos ļoti daudz rakstiski. Nav laika gaidīt, kad man pacels telefonu, uzrakstam, iegūstam atbildi, un vai banka man pārzvana. Tas, kas, manuprāt, ir vēl ļoti, ļoti eleganti šajā laikā, ir iespējams šajā digitālajā vidē arī iemācīties pirms lēmumu pieņemšanas veikt produktu salīdzinājumus. Nu, tā kā paradums. Vienkārši pirms katra šāda lēmuma veikt produktu salīdzinājumus. Izmantot kalkulātoru aprēķinu veikšanai. Izveidot atsevišķus kontus, tātad mērķis, konkrēts mērķis, ko es vēlos sasniegt. Arī mēs tieši tāpatā savā ģimenē, mēs veidojam kopā ar savu vīru, mēs veidojam kopīgu ģimenes budžetu, un mums ir šie te atsevišķie konti konkrētam mērķim. Zinām, ka mums ir vajadzīgs kaut ko paveikt, un tad attiecīgi mēs tur katru mēnesi arī atliekam naudiņu. Un tas pēdējais, tas man liekas, ir vēl svarīgāks. Mūsu ģimenē ir ģimenes čats, kas tā arī saucās ģimene. Un tad, kad mēs taisamies pirkt ledusskapi, tad pirmie konsultanti ir mūsējie. Pajautājam vienam dēlam, pajautājam otram dēlam. Un beigās nonākam pie tā kopsaucēm. Vienkārši kā rutīna iemācīties, kad nu, tad pirms tāda svarīga lēmuma pieņemšanas pajautā. Uzzini, kādas ir domas. Izpētīja, ko dara Kanādā. Kanādā ir tad materiāls arī, ko ir izveidojusi, ko es tagad nepateikšu, vai tā ir arī valsts organizācija, bet tad šeit ir tāda arī ļoti praktiski ieteikumi. Tātad veidot ģimenes sapulces par finansēm. Kam mēs plānosim, kā mēs tātad, kāda ir šie te kopējais ienākuma izdevuma apjoms, kāda ir bijusi pieredze. Nu, nav viegli, bet ir iespējams veidot šādas sarunas. Ja? Tas naudas pavēlnieks varētu būt labs ievads. Vispirms noskatāmies to raidījumu, un tad pēc tam domājam, kā mēs varam savā ģimenē par to runāt. Ja? Kopēja ģimenes budžeta veidošana arī tad vēl viens no ģimenes finanšu pratības tātad iespējām un ģimenes turīguma plāna veidošana, kā mēs varam tad iegūt papildus ieņēmumus, lai mēs veidotu arī kādam konkrētam mērķim vai arī nu, tātad, turīgumu attīstīt. Un tas, ko saka kanādieši saka, ka bērniem ir iespējams iemācīties tātad finanšu prasmes jau ļoti agrā vecumā, tad ejot kopā iepērkoties, runājot par to, cik kas maksā, kāpēc viena prece maksā tik, kāpēc otra maksā tik, vienai ir tādas īpašības, otrai ir citas īpašības, kāpēc nepirkt tieši to pašu lētāko, nu tad šīs te konkrētās sarunas atvērt bankas kontu, ļaut ar to darboties. Man jāsaka, ka es laikam tikai ar savu trešo bērnu iemācījos, kad 14 gadīgs jaunietis ļoti labi spēja arī savu mēneša budžetu saplānot tā, lai viņam pietiktu gan viņa vajadzībām, gan viņš būtu paēdis. Nu, ar pārējiem sanāca grūtāk, ar pārējiem katru nedēļu deva naudu. Nu, bet kā viņš var iemācīties šādu te plānošanu, ja ne tikai, ja viņam ir kaut kādi finanšu līdzekļi. Nu, lūk, un tas ir tas, ko es tad esmu apkopojis, tas jums arī būs pieejams. Es redzu, ka man ir atlikušas vēl pavisam dažas minūtītes tikai, bet man ir noteikti jums jāpasaka, šajā gadā, 22. Gadā, mūsu studenti veica pētījumu par ģimeni. Un par kādām tēma, kā ģimene palīdz attīstīt finanšu pratību jauniešos. Kopumā piedalījās 383 jaunieši, gan pusaudži, gan arī jaunieši vecumā līdz 25 gadiem. Un jāsaka, ka tātad vecāki šiem jauniešiem, tie nebija tieši banka augstskolas jaunieši, tie bija no dažādi jaunieši, no dažādām, gan no skolām, gan no augstskolām. Un tad kā pirmais bija, kā vecāki mācīja iepirkties un lietot naudu, atvēra bankas kontu, mācīja izmantot budžetu konkrētā periodā. Līdz ar to, es domāju, ka šie ir tie galvenie veidi, kādā veidā vecāki savus bērnus izglīto.
Tas, kas vēl ir tik uzdots jautājums, cik bieži sekojošas finanšu pratības tēmas tiek apspriestas ģimenē, un tad tas tumšs, tas zilais stabiņš ir katru dienu, sarkanais ir vienu līdz divas reizes nedēļā, oranžais ir vienu līdz trīs reizes mēnesī, un zaļais ir gandrīz nekad. Un tad, ja mēs paskatāmies uz tām tēmām, šeit ir gan tātad potenciālie pirkumi, kur ir vienu līdz divas līdz trīs reizes mēnesī visbiežākā atbilde, tad, piemēram, par parādiem nav gandrīz nemaz sarunas, ja? Bet jāsaprot ir to, ka tas ir kopējais ģimenes budžets, kāpēc mamma nevar nopirkt to, ko ļoti, ļoti kārojās, jo tāpēc, ka bērns vienkārši nezin, ka mammai ir šie tie izdevumi saistīti arī ar parādu atdošanu un vienkārši nav šo līdzekļu. Es saprotu, es negribu būt didaktiski, es negribu jūs tagad kaut kādā veidā mācīt, bet vienkārši vērst jūs uzmanību par kredītu saistībām ļoti maz runā. Tāpat tās arī par ieguldījumiem maz, par uzkrājumiem ir krietni vairāk. Visa šī informācija arī jums būs pieejama un vienkārši jūs varēsiet arī par to tālāk jau arī padomāt.